Čau! Mani sauc Nikola. Esmu 12. Klases skolniece un man ļoti saista viss par un ap mākslu. Pati gan es neesmu baigā māksliniece, bet labprāt uzturos aizkadrā. Mans sapnis ir kļūt par producentu lieliem mākslas pasākumiem. Šobrīd finansiāli mans pasākums atbalsta mans draugs Edgars. Savukārt organizēt palīdz mana mamma. Viņa strādā lielā aģentūrā par projektu vadītāju. Vislielāko prieku un gandarījumu man sagādā, kad manis rīkots pasākums ļauj izsisties kādam jaunam un talentīgam māksliniekam. Tas, protams, nenotiek bieži, bet, kad notiek, tad es atceros, kāpēc vispār sāku šo visu darīt.